Jau, Harij! Jā. Klausies, dzirdēju diezgan tādu slavenību vispār skaities. Arī tāds uzvarētājs. Beidz. Mākslinieks tomēr, pasaules hokeja čempionāta galvenais un arī, Dinamo. Tā ir, jā. Jā, tā ir, bet tad jau tu būsi, pazīstams ar hokejistu, tādu kā teikt, uzmundrinājumu. Kurš no hokejistu uzmundrinājumiem? Šinī laivā tikai viens kapteinis. Nofilmējām raidījumu. Lieciet laikus. Ko nu vietā? Uz šīs skaistās nots arī beidzam. Labvakar, draugi! Redziet, kā sanāk dzīvē. Mēs plānojam vienu, bet tā dzīve izspēlē pavisam kaut ko citu. Kā varēja redzēt sākumā. Un drusciņi mums nepaveicās ar tehniku. un visādām tādām lietām. Tāpēc tas raidījums, ko mēs filmējam, tad būs citreiz. To es apsolu. Bet šovakar es jūs aicinātu vienkārši pievienoties copei. Vakar copītē Daugavā pie Koknes, kur arī es esmu iemācījies copēt jau no bērnu dienām. Parādīšu jums veidus vienkārši kā var noķert arī vienkārši airu laivā vai mazā laivā, kā var noķert zivis bez eholotiem, bez baigām tehnoloģijām. Un man ir pievienojies mans brālis Ivars, kurš kaut kur tur fonā ir. Viņš mūsu izpratnē ir svētdiennieks. Tāds, kas laikam šogad neesmu stopējis vēl, ja? Nē, svētdiennieks jau tas ir tas, kas katru svētdienu braucis. Es domāju, tad ka viņš tas ir kaut kāds viens sezonnieks tikai. Jūs sapratāt. Un divreiz. Vienmēr sakot tā. Es parādīšu jums, kā jūs varat noķert zandartus vai jebkuru zivi Daugavā, kur mēs parasti ķeram ar eholotiem. Tur ir milzīgi dziļumi un tādā garā, kur tur vajag redzēt to zivi. Bet ir daži veidi, kā var noķert tāpatās. Vienkārši zinot citas lietas un ievērojot citu ķeršanas režīmu. To mēs šodien paskatīsimies un pamācīsim manu brāli copēt. Jā, mums ir gadījies tās dienas, tā kā jūs visi mirāt nost, un mēs arī tagad mirstam nost no karstuma. Zivis arī mirst nost, bet es domāju, ka uz vakaru mēs kaut ko noķersim. Mans mēķis šodien būtu arī, lai mans brālis kaut ko noķer. Jo viņš, ja es esmu traks copmanis, tad viņš galīgi nav. Savukārt, piemēram, ja mums ir kaut kāda problēma, jums liekas, kad mašīna pārāk klēni iet, tad pie viņa var vērsties. Īstenībā es ielikšu linku apakšā. Tur, inženieru tehniskās risinājumi, un tad jums tā mašīna labi ies. Un tas tā. Mums jau viesi kaut kādu brauc. Mēs ķersim uz džigu. Un tā vakarā mēs aizbrauksim uz Seklumiem. Kas tev tur tā makšķeriem notiek? Man viss ir. Tev viss ir? Ir. Makšķeri ir. Nopirku kaut kad te. Tur kaut kāds. Makšķeri labi, bet kas te ir kaut kādas briesmas? Kas tur ir? Tur jau aukla. Normāli tik. Tur ir 3 reizes pa maz tā aukla. Tā aukla te būs jāpietin klāt. Jā, te ir tā bremze arī tāda ir. Nezinu, tā kā tu teici, tāda es pirku. Jā, bet tas bija 15 gadu apakaļ. Saprot? Varētu būt, viņam kaut kur 45 latus maksāja. Tā apmēram ir tas analogs, ka tev ir, ko tev dod, tev 600 zirgu spēki, ja tev sajūgs nespēja to nodot. Ja? Kad cirtīs, tad aizies. Kas tur ir? Tāds. Kas tur nepareizi? Slīd. Ka viņi tā nevienmērīgi izslīd? Jā. Bet tā kā iesprūst un tad parādās, ja? Bet to jau es esmu stāstījis, kad mēs zandartu copējam, tad mēs aizgriežam bremzi ciet, lai tie 600 zirgi nododās, kā saka, līdz zandartam. Bet tev jāuztina cita aukla.
Man tieši gadījās arī auklīdi. Iedomājies. Ņem. Nu, forši. Ok. Nu, ja eksperts saka, ka vajag, te vajag. Es jau šo pašu varētu. Jums nebūs kāda ūdens pudelīta lieka, vai ūdens nedaudz? Dzeramais. Ja nav nekādu problēmu, vienkārši. Varbūt ir. Droši. Kā ķerāt? Nu, izvilku zandartu slīda, ka kaut kur tāda bija norāva, visu aizgāja prom. Un asarīta maz izvilku vēl. Jums atdot viņu, ja? Nē. Jums pašiem ir? Mēs tikko sākām. Jā, nesakas. Skatos, te jau baiga vēkā. Nabaga cilvēki. Nu labi. Uz ūdens viņš ir izslāpts pēc ūdens, saprot. Ko tu smejies? Tā. Šitiem te būs, uztīsim jaunu auklu. Šitas te ir pa mazu, tāpēc, kad, ja tev ir pa mazu aukli, tad tev vienkārši, nav metiens, tu iemetīs 3 metrus. To bremzi ir. To es tā nesapratu līdz galam. To bremzi mēs līdz galam piegriežam, un tad jau būs saregulēt kaut ko? Tu nevar saregulēt, tāpēc, ka tev viņi beigt. Pārāk vienkārši spoli, ja? Pārāk vec. Bet tas tur nekas. izjauc? Nu, tad droši vien, ka tu jājauc ārā, un tad tu Tur vari var? sataisīt. Saiļot. Jā. Jā? Protams, cilvēks vienreiz gadā copē. Ja nopietni, tad īstenībā šitie man liela svētki, jo jau viņi mēģina pierunāt uz copi, bet tur visādi nesanāk. Ne? Mans uzdevums ir, lai tu noķer kaut kādu zivi. Es nezinu, vai tu noķers mēra zivi, vai tev būs ko bērniņiem aiznest. Jā. Bet kaut kādu zivi tu noķers. Labi, nevelkam garumā, uztīsim auklu. Nu, skatīsimies. Es domāju, Uztīsim. nevienu nenoķeršu. Labi, uztīsim auklu, vieniniec, 1 PE. Tūlīt tu to darīsi. Kas tev šitien ir? Tur man copas lietas tur ir iekšā. Visi kasti. Nu, tā arī ir. Ak, šausmas! Pa latiem pirkti viņi. Ne, Kaut kur ne jau copas kasta, kas tas tāds vispār ir? ēdiens. Kas tas ir? Nu, kā nu ir tur lietas, reku iekšā skaties. Tu viss tā kā vajag. Cik tas ir apmēram? Ka tev, nezinu, kaut kādā šķūnī izbirst tev uz zemes, un tad tu saslauka slot, tad samet tev viņi iekšā, Nē, tas pēdējā laikā pielietojums tai kaste ir, tas puika man spēlējās viņi. Tā kaste ir, es domāju, ka viņi formēti pirms, nezinu, 20 gadiem apmēram. Nu reku, te ir vispār nosēt, teiksim, kultūras lānis. Jā, tos apakšējos es neaiztieku. Tad nav jāiztiek. Ja tos virsējos, jā. Bet man viena kaste ir kaut kāda ejošā. Kad es vienreiz gadā braucu, labi, bišķiņ biezāk nekā vienreiz gadā. Es pie mājas tur sādažos dzīvoju, tur pat ir ezeriņš, un tad izēju. Tad man ir viena kaste. Un kur viņi ir? Es šito vienu mazo ņemu līdzi. Šitā laikam. Tad vienu šito tas liedzīt. Labi. Te ir lietas iekšā. Viss normāli. Labi, brālīt. Es teikšu tā, ka es tev iedošu labāk tos māneklīšus. Ja? Tiešām? Jā, tu tos burkāniņus var paņemt, tu pārējais tev nebūs vajadzīgs šodien. Rekord tev ir... Kas tas ir? Šo es tev uzdāvināšu par to, ka tu esi atbraucis topēt. Forši, paldies. Tā ir 1 PE aukla, ja, kas ir tur 7 kg. Nu, par cik mēs te džigosim, tad pilnīgi vēl pietiek. Un 4 dzīsli, tāpēc, kad mēs copēsim Daugavā, kur ir akmeņi un visādi abrazīvi, ja, to, ko es jau teicu pagājušreiz, tad vienkārši, viņi ir izturīgāki pret abrazīvi. Ja, tu nolaidīsim kaut kādiem kokiem, tad viņi nepārtrūks. Un tur vēl viss kaut kas ir. Šitas te, dārgie draugi. Es nezinu, kas šitās ir ražojis, ja, bet es atceros šitās pavadas. Lai man piedod tie cilvēki, kas viņus ir tā kā reiz taisījuši. Laikam tas ir ķīnieši, ja. Bet, piemēram, ja jūs gribat tā kā pazaudēt savu mūža zivi, tad jūs varat izmantot šitādas te plakanās karabīnītes. Es ceru, ka jūs saprotat, ka tā ir ironija. Jo šitās te plakanās, viņas ir ļoti neizturīgas.
Un, principā viņi tā kā var izjaukt vienkārši. Nu, viss, salūz. Aizgāja? Aizgāja. Nu, jo, Aizgāja tev pieciniec, aizgāja. To es priekš tam anakondām pirku kaut kādā. Kā sasiet divas pītās auklas kopā. Saliekam viņus tā kā blakus. Tad mēs vienu šitā te tinam, kādas reizes 6 vai 8. Tā jaunā. Jā, nē, nu tur vien tā, tad mēs izvalkam cauri. Tad nāk, tas megliņš tā kā savelkās. Nesavelkam līdz galam. Tad mēs tam attiecīgi to otru, ķipa veco auklu vai kas ir līderis, daram tieši tāpatās, uztaisam te tādu cilpiņu. Un arī šitā te. Pēc tāds karstums tad taču tagad vēl nekas neķersies. Nu, lūk, arī tieši tāpatās izvelkam cauri. Čik. Tagad mums jāslapina. Kā saka, lai ir labāks līd. Nu, vienkārši šitos te galus savelkam un viņi savilksies. Viss. Nu, labi. Lūk, būs. Vienīgo tā pavadu es pārplēsu. Es jau jums esmu rādījis, kā var iziet no situācijas, ja jums nav pavadis. Ja jums ir fluorkarbons, nu, vismaz 3-5 cm. Un šajā gadījumā, par cik mums ir plāns copēt šeit Daugavā, un mēs arī copēsim pa seklām vietām, kur ir klintis, tad īstenībā tas fluorkarbona līderis būtu jāliek tāpatās. Bet mēs šobrīd viņu apvienosim gan pavadā, gan arī līderī. Šodienas tēma ir tāda, kad mēs varam noķert bez ehalotu palīdzības. Protams, realitātē jau ir tā, ka es šeit copēju jau visu mūžu, jā. Man arī ehalotu nevajag. Es atradīšu tāpatās tās visas vietas, tāpēc, ka viņas jau ir atklātas ar laiku. Un tā arī tā lieta, kāpēc daudz citreiz vietējie saka, oi, mēs te varam visu noķert. Nu, protams, tāpēc, ka tur daudzu gadu garumā jau tās vietas ir atklātas. Nu, ja jūs tagad ir atvaļinājuma laiks un jūs esat šitādā, pieņemsim, pelā, airu laivā vai mazā laivā, nu, un jums nav dziļuma kartes, vai arī jūs nesaprotat, kā viņu izmantot, tad ir veidi, kā noķert arī Daugavā zivis. Mēs varam meklēt vietas, un mēs varam sagaidīt īsto laiku. Daudzreiz ir tā, kad cilvēki, es redzu, kad pašā vakarā, tad, kad zivis Daugavā sāk palikt aktīvs, viņi brauc mājās. Tas tā īsti pareizi nav, ja grib vasaras vidū noķert zivi. Protams, dziļumā viņi var noķert arī pa dienu, bet seklumā viņi iznāk pašā vakarā. Un es ceru, ka mums izdosies šovakar arī pamēģināt uz seklumos noķert zandartu, jo viņš iznāk pavisam seklu, arī līdakas tās pašas. Tā jūs tur viss sakat, vienmēr ķērās vakar, ķersies rīt. Šodien nē. Es tā nesaku. Tā saka tie viesi mūsu. Jā. Tev jau var vakar ķērās. Nu, labi, šodien jau vēl kaut kāds šāds ir. Vispār tā arī bija. Es vakar biju pamēģināt, un vakar man pieķērās liela līdaka. Kāda baigā līdaka. Tā, nu viss, nu jā, nu protams. Davai. Jā, un kur tu metīs? Jāmet tur. Kur? Tur ir dziļi. Turien? Jā. Nu davai, viss, jā. Jā, viss. Davai. Ei! Nu, kas ir? Pagaid, tu teici, ka tu šogad esi makšķerējis, tā makšķerēšanas kārta ir? Nu nav. Vajag, jā. Nu, begas aiztaisīt. Nē, nu īstenībā šitas te nav uzspēlēs, tas nav teātris. Nē, nu nav man karti. Un pareizi, nu vajag tik vai ne? Nu vajag karti. Vai. Nu tu vajag karti, nu. Kur viņi dabūt? Jābrauc uz veikalu? Kur viņi Nu nē, mūsdienās var, piemēram,
internetā nopirkt karti. Jokaidi, tas gandrīz recidīvs bija. Tu biji gan recidīvs, tu būtu iemetis. Es būtu kā iemetis, tad būtu inspektors klāt, un ko viņš darīt? Inspektors būtu klāt un rokas aiz muguras un sots. Pa makšķerēšanu, bez makšķerēšanas. Kāds ir sots? Nu, tu tas nezinu no galvas. Tas inventāri ar atņem? Jā, Tas tavējos pinīgi dod. jā. Labi. Vienā to, ko tev ir divas iespējas tagad, starp citu, pie reizes izmantošu situāciju un pateikšu, ka ir iespēja nopirkt arī dienas karti. Ja tu šogad vēl plāno copēt? Es skatos, kā mums ies šodien. Nu, labi. Ies labi, tad tu Ja tu atvadinās to man bērnības bacili. Vai tā, kur ir tā aplikācija? Nē, aplikācija jau man nav nemaz. Kā sauc? Man Cope LV. Nu, Cope. Tā, tur mana Cope LV. Ok. Te bija jāreģistrējās. Kaut kur varētu. Tā. Copes karts un licences. Tā, var izvēlēties. Tā, uz makšķerēšanas un vēžošanas un zemūdens medību karte. Tev ir rekur 1 dienu, Jā, 3 mēneši. 3. Tas ir īstermiņa kaut kāda. Īstermiņa makšķerēšanas gada karte. Tu man to gadu vajag? Cik ir īstermiņa? Labi, ņem to gada. Pirkt sev. Nu labi, karti tu nopirki. Lai viņi tur pērkās, tad viņi atnāks uz e-pastu. Jā. Tagad ir cik mums ir, 7:30. Nu tas īstais laiks uz tādu vakaru copīt sākās tur kaut kādos tur pēc 10 tikai. Bet, nu mēs te patsapēsim, pakarsēsimies vēl. Makšķerējam? Kā bremzē atturši? Kas tas bija? Nu kā, mūsis jau te varēja tikai zivs. Vai tu džigot māki? Nē, nu īstenībā tu šmāki, vai ne? Īstenībā? Jā. Nezinu. Nu kā, tu gaidi, ka viņš nogrimst? Nu, es tur gaidu kaut ko, jā. Nu, zils. Jā, nu es teicu, ka būs. Nu ir, ne, uzreiz jau. Nu, johaidi. Vāks, kas tagad jādara? Piecērt viņu normāli. Nu, piecirt jau. Nu, ka viņš ir, nu. Taču zils. Tas tik ir zandarts. Zandarts, nu. Nu re. Viss. Forši, nu. Jā. Nu, tā ir klasiskā kļūda. Kas bija jādara? Nu, tu nepiecirt. Nu, skaidrs, ka es nepiecirtu. Tu Tu tā tā kā- savainosies tā zils. Cik ejūtīgs brālīt. Viņš negrib sabojāt. Labi, es nepiecirtu, jā. Nu, tu nepiecirt. Un tā ir arī, nu, tad jau es varu pateikt, jā, Nu, tas bet ir. es tagad varēju kaut ko izdarīt. Redzēt, cirst vienalga, kad? Nu, Tikai sākumā bija, jā. principā jā, un tad pašās beigās tu vari tad laist to bremzi, lai viņš nedabon noskurināties, tad mēs kaut kā viņu mēģinātu tur iesmelt, vai ne? Bet, nu, es, godīgi sakot, tagad, kad es pa vakariem iebraucu, man nav nekāda uzturamie tīkliņi, visas zivis es ņemu ar rokām, tāpēc, ka viņas ir piecirstas. Un tur ir tas, ka tev ir stipras rokas, ja tev ir 600 zirga spēki tur, bet, nu, tu viņus neizmanto. Tev nākamreiz, kad tu jūti, tev vajag iecirst kārtīgi, ja? Un tad viss būs kārtībā, tad, kad zivī Nu, pa daudz var piecirst, nevar. tikai salauzt kaut ko, jā? Jā. Nu, Pa daudz tu sevišķi zandartu, tu pa daudz nevar piecirst. Kāpēc es šeit stājos? Sanāk šāds te nosacīts mums tāds radziņš, ja? Te, ka mums te ir bērs, čik. Un šito te visu mēs varam nopēlēt vizuāli, ja? Tātad tā ir vecā upe, bet ja tas būs arī līdz, tad te būs lielāks dziļums, ja? Kaut kāds, te būs mazāks dziļums. Nu, mēs vienkārši nostājamies kaut kādā vietā, pret krastu, kur ir tie vismaz 11 metri, 10 metri, tāpēc, ka zandarts būs tagad vasarā, ja, kaut kādos tur 5 metri, teiksim. Nu, tas dziļuma izabāts tā arī viņas iet, ja, šitā te attiecīgi. Viņš jau sanāk, ka viss tas reliefs, viņš jau arī turpinās zem ūdens. Tieši tāpatās kā ezerā, tas nekas, ka te ir Daugava, bet 90% gadījumu visi tādi izbīdījumi, viņi arī turpinās zem ūdens, un nekādu ehalotu mums principā nemaz nevajag. Nu. Mēs šitien te nostājāmies, Ivars meta šitien. Jā, tā kā sanāk drusku pāri. Un šitien te stāvēja zandarts. Tā bija apmēram. Kur?
uzstādīt ātrumu ierobežojumus pie koknes pildrupām, lai tur negāž, ja. Aizliegt braukt tuvāk pa 50 metriem no krasta līnijas. Hei, es to nemaz nezināju, es tu taisījos makšķerēt. Pie reizes gribēju pateikt, ka tur ir ātruma ierobežojumi, ja, kam patīk ar ūdens mocīšiem gāzt pie pērses, ja, un pie koknes pildrupām. Tur nevar ļoti ātri braukt, ja, kur aplikācijā tas ir līdz 9 km/h. Drīkst. Jā. Un tu ātri jāērē būs. Es domāju, ka laikam mēs tā kā nepārsniegsim. Mēs divi tā kā bērnībā, katrs ar savā ir. Ja mēs neko nenoķersim, mēs varēsim mēģināt pārsniegt ātrumu. Bet nevajag labāk. Labi, viss tagad copējam gan, met iekšā, tev jāmet tur. Davai, viss. Un aiziet. Es atceros kā bērnībā. Zini, kā bija bērnībā? Tu jau zini, kā bija bērnībā. Mēs tur kopā to visu darījām. Tas tik bija vājprāts, ka tik varēja, es nezinu, visu dienu vakšķerēt. Tev pat neko nenoķēja. Bet tu vienalga varēja. Es nezinu, kur tāda neatlaidība. Man jau liekas, ka tas ir tā galvenā copas lieta. Man liekas, tā copas lieta ir nevis par tām zivīm. Viss ir, man tāds iespējas. Jūs tur koncentrēties tām zivīm. Vajag tās zivis, kur ir tās zivis. Man liekas, ka tajā procesā ir tas galvenais. Pirms 20 gadiem tas vispār nebūtu neaptverams. Mēs te atceros, katru vakaru mēs te mētājām vienkārši kaut kādas te bleķus pa krastiem. 10 metru dziļumā vienkārši vilkām pa virsu. Un vienreiz pa sezonu noķerām vienu zivi. Jā. Bet zini, kas ir labākais? Mēs tagad ar visām tehnoloģijām esam sapratuši, ka mēs toreiz vienkārši te metot 10 metros un velkot, mēs ķērām tās pelaģiskās zivis. Ko mēs tagad ķeram ar ehalotiem. Kaut kas man tur sit tā kā johaid, jā. Akal! Kas tas tāds ir? Bet tur bija tādi stiprāki sitieni. Jā. Kā man tev ar zivtiņa ir viss kārtībā. Jā, man arī ir zivtiņa. Šitā ir ļoti liela zivtiņa, jā. Pasties. Viņš ir viņu tā kā ēdis tur kaut kā no augšas. Tā man liekas, ir no tā mana tā zivju puse jālaik. Ņems to sečoku, lai dabūtu ārā, ja? Jā. Vai kāds maziņš. Jā, bet tas tik ir astars. Astars? Atkal. Žēlīgs, kāpēc? Par ko man tāds sots? Vēl jūs varat iebraukt kaut kādā līdzītī arī. Tur noteikti arī zivs būs. Aizbrauciet līdz līdzīšu galam. Tur bieži vien ir astari. Vēl viens veids, kā jums ir iespēja noķert gan zandartu, gan jebkuru zivi Daugavā, ir meklēt iekritušos kokus. Protams, vēlams, lai viņš ir kaut kādā dziļumā, vismaz 8 metros. Bet Daugavā gan arī visur tāds dziļums ir. Tad tā schēma arī ir vienkārši, ja, kas būtu jāņem vērā. Te mums ir tas krasts. Tagad mēģināsim to koku uzzīmēt, ja, un tā viņš ir kaut kā iekritis šitā te. Vienmēr. Kaut kā tā, jā. Te ir stāv. Te pieņemsim, mums ir kaut kāds 10 metri. Ja. To mēs visu, te ir ūdens. Šito un te mēs, protams, ka vizuāli redzam. Kas tagad būtu svarīgi? Es nezīmēšu vēl vienā rakursā, bet, protams, ka stāvēt tā kā pretī tam kokam. Ja piemēram, tas koks ir, šitas te ir tas iekritušais koks, tad mums ar laivu būtu arī jāstāv šādi un mest viņam vai nu gar, vai nu viņam galā, vai nu gar viņu, ja. Jūs vilksiet kaut kā šķīvi, stāvēsiet, tad tur būs ļoti liels variants, kad garām būs. Principā un jāfokusējās uz to apakšu, tas nozīmē, ka nav jēga tur mest pašā te augšā. Tas ir tad, ja runa pa džigu, ja. Vablarīti te var laist pāri. Tad mums principā būtu jāstāv tuvu diezgan, ja, lai tas leņķis būtu mazs.
cenāk, kad mums šitien te tas džiks tā lejā beigās. Nu, mēs viņu iemetam te, tad viņš tā krīt un lēnām. Mēs padodam alku, ja vajag krīt un šitien te. Un tad jau beigās mums ir tā kā zem laivas. Un šitien te viņš var būt. Ja jūs stāvēsiet kaut kā baigi tālu un tas leņķis nebūs, nu, tad būs lielāka iespēja ieķerties. Lielas nozīmes nav kādai gumijai vai var tārp, bet nu, galvenais, lai tas āķis nebūtu ārā daudz, ja? Šajā gadījumā es noteikti darīšu tā, kad es viņu ielikšu te iekšā pat. Jo, nu, tāpatās, ja zandarts ņems, vai ne, tad viņš viņu izsitīs vaļā. Bet ļoti interesanti ir reizes, kad, pieņemsim, kad Daugavā zīves ir salīdušas, tur viņas nekur citur nevar noķert. Viņas ir tieši tajos kokos salīdušas, slēpjās, piemēram, vasaras karstumā. Un tad šī tāva kāda dabūt ārā. Pamēģināsim, bet es saku uzreiz, ka mums ir tur 10 minūtes laika. Ja nebūs, tad atvainojos, ja jums jātic uz vārdu. Jū, es redzēju, top. Ir. Nu, tā lēnām. Maziņš. Jā. Nu, varbūt šito izvilkuši. Maziņš. Un beigās netina, bet ar augu pievelk. Tas tak ir asarīt. O! Atkal nost. Atkal nost, jā. Nu labi, ka tīk. Nu, Īvariņa apsveic tev, brālīt. Paldies, jā. Nu, es visu darīju, kā tu liki, nu. Nu, ir asarīts, brālīt, ir asarīts. Ir. Pirmā dzies, nu, redzēs, teicu trešo izvilkšanu. Nu, baigi lielā nav, to es saprotu. Ar trešo reizi ir. Nākamā būs lielāka. Nu jā. Vai, viss, aizam apakaļ? Jā. Kamēr mēs te gaidām to vakaru stundu, man ir publiskais paziņojums visiem Latvijas topmaņiem. Pagājušajā gadā iesākām to Bior projektu un šogad turpinam. Alūksnes ezerā un Pierīgā tiek marķētas zivis ar tādiem Bior marķējumiem. Ja? Un tā ideja tāda, lai zinātniekiem varētu palīdzēt izsekot tos zivju kustību, kā viņas izdzīvo, neizdzīvo. Ja? Tas ir tas, ko mēs jau arī pagājušo gadu stāstījām par zandartiem. Bet tagad klāt nākus arī alūksne un tātad, nu, Pierīgā gan zandarti, gan līdeks. Ja jūs noķerat tādu zivi ar to marķējumu, ja, bildē viņu var šobrīd redzēt, tad ļoti vēlams, ka jūs informējat vai mani, vai Bioru, vai kādā citā veidā dodiet ziņu par to noķerto zivi, par to faktu, ka jūs noķēruši zivi. Tāpatās arī sadarbībā ar manu copi būs iespēja tās marķētās zivis reģistrēt. Un par to ir plānots arī balvas, tātad, nu, arī, lai veicinātu to. Čau! Es te no nākotnes. Kamēr montējām raidījumu, īstenībā jau ir noķerts pirmais zandarts, kas ir nomarķēts ar Bior zīmīti. Īsumā ar 2 nedēļu astarpi tas noticies, ja kur ir bildes. Tā kā turpinām darīt labo un noderīgo darbu, kas palīdz zinātniekiem un arī visus pārējos. Ja gadījumā noķerat ar marķējumu, tad ziņojiet vai nu man, vai Bioram, vai kaut kā dariet to zinām. Būs noderīgi. Paldies! Maziņš zandartī. Vakara zandartiņš maziņš. Nu, 2 zivis es jums solīju, reko pirmā ir. Pirmā vakara zivs. Nu, tu atceries, kad tev lielo līdekli noķēra? Nu, bērnībā. Nu, kad tu panorāmā tiki. Jā. Nu,
Nu jā, mēs šitā vienkārši mētājot 15 gadus no vietas, vienreiz pieķērās ļoti liela līdeka. Nu, milzīgi, jā. Kā bija, es atceros, es biju vēl jau mazāks. Mēs tur esam lejā, stāvam uz laivas gala. Nu, kā nedrīkstēja, jo tu vari ievēlties ielkšā un noslīgt. Un tu tur velc un saka, nu ir. Nu, baigā zivs, Ivar, liela zivs. Skrien palīgā, sauc. Nesos augšā un es nezinu, kā tev tur gāja pa to laiku un saucu vectēvu. Un jā, nu, bija, tu kaut kā viņu tur mācēja izvadīt. Viņa jau bija nabadzīt piekusos, tas bija tajos laikos. Man vēl bija ņevas poli un tur, protams, ka tur ar viņu tur bremzējot, viņai bija ļoti labi ieķēries tur. Tas vizelītes un tā es tur mocējos trīcējušām kājām. No. Jā, viņa tas rekords turējās. Tagad es viņu pirmo reizi pārsītu Alūksnē, Latvijas čempionātā un pēc tam Lielupē ziemā vēl lielāk noķērām. Bet tas bija 15 gadi, vismaz bija tas rekords. Tu vēl tur pucējies un tu biji kaut kā tur sarunāts, uzzināji tur kaut kādu tur panorāmas tie ziņa. Jā, panorāmā rādīja tur ērgļu ģimenei šovakar būs kotletes. Jā, viņi uzzināja, viņi teica, jā, nu milzīgs, tur forši, nu ļoti labs tāds interesants notikums, viņi piekrita. Tu filmē, tu šo pucējies un brauc uz Rīgu. Tā jau sēd uz Rīgu, jā. Visu zivi. Nu, kur tagad ir? Nu, kur tagad ir? Kur tagad ir? Vakar tādu vienu atlaidi. Nu, tas jau bija vakar, es jau tev teicu. Kur tas? No. Tas ir zandartiņš maziņš. Nu, tas jau tā bišķi lielāks. Nu, bišķiņ lielāks, jā. Tas ir tas tumsas zandartiņš. Smieklīgi maziņš, bet nu ko tu padarīsi? Labi, brauksim tālāk. Nu, ko tad tukša runa? Nāc krastā, paņemsim fukciku. Nu, es jau gribu kādu zivu noķert. Bet cerība, jā? Cik jūs te ilgi dzīvosiet? Nu, mēs rīt no rīta braucam projām. Nu, es jau uz kurkuļiem ceru. Bet man kurkulis sākās no metra. Nu tas jau normāli. Pārējos laiž atpakaļ. Pareizi. Bet tā viens kurkulis bija? Jā, viens. Tagad, ja? Nē, vakar. Nu jā, jūs vakar bija. Labi, neasaka. Neasaka, diskutēju. Var pateikt, ka tie ir tādi. Mums tur diskotēka fonā vēl ir. Nu, tie tur īstie. Tie ir tādi. Negaidi Jāņas sāc buhāt jau šodien. Mums ir 12:30. Jābrauc būs laikam. Jā, nu par to jau es jau nožēlojos, ja, ka tā zivi šodien neķerās. Kad elektrības cenas biržā ir pārāk zemes, ka es nestrādā. Bet tas jau ir sīkums. Prieks, ka tu vienreiz gadā vismaz pacapē ar mani. Varbūt, kad atbrauks vēl kādreiz. Būs jābrauc. Jā, forši, paldies. Varbūt patika. Saprati kaut ko? Es sapratu, ka, ja nav traumas, tad nevar neko noķert. Tad nezinu, kā tad azaros var noķert. Lielāko zandaru tu aizpeldēji, lielākais asars aizpeldēji? Aizgāja, jā. Bet nu es viņus redzēju, es redzēju, kas tiem bija. Es nemācēju neko, normāli tas jau viss. Tur ir kaut kas ir. Opā. Nu. Tur ir kaut kas. Nu. Nē, es jau tagad bez tā. Bet viņš jau tādu vaigo sitienu paņēma. Bet.
tāds. Kur tu tur Ivariņi esi? Nu. Brālīt. Oj. Nu. Bet klausies, zin kā bija? Nu. Bija ar cirtienu. Nu. Un uz kaut kādu 2 sekundēm es domāju, Likās, ka lielāk. ka ir labais. Nu, jā. Es ar tā domāju. Nu, nekas. Piemānīja viņu tev. Mazais tev piemānīja. Jā. Nu, neko. Jālaiž Forši, vaļā. Tāpat labi. Nu, jā. Mērā, pat ja būtu, tad atceramies, ja viņš ir aizķerts. Tad mums nav tiesības tādu zivu paturēt, bet nu, mēs šito tāpatās nepaturētu. Nu, forši. Ar labu nakti. Ar labu nakti. Ar labu nakti. Tiekamies nākamreiz. Čau. Skatās, mīļie. Šitāds te mazais, mēs jau redzam, ka tas ir zemēs, ja? Zandartiņš, ja? Mums viņš nav jāceļ nemaz ārā no ūdens, silts ir ārā. Mēs viņu necelsim ārā no ūdens. Bet viņš ir dikti. Puika mums viņu apēdīs. Ak, tu jēziņ. Nu? Mazais. Nu? Esam saudzīgi copmaņi. Baigi nemuļļājam viņus par rokām. Ko tad tā bilde mums viena dos ar šitā te? Vai, ej apakā. Viņš tā jāiemet iekšā, lai aiziet savā pareizajā spiedienā.